Dzeju vēstuli Zigmaram Liepiņam, Kultūras ministrijai un Dziesmasvētku rīcības komitejai. Ir mūžs mums vienā bizē vīts. Mans mūža muzikālais draugs, kur zudis viss tavs jaukums jauks, tumst vaigos kājām gaisā smaids, vien mīla rada, bendē naids. Mans dzejas mūžs ar tevi siets, to nešķirs vicināts tavs miets. Guļ esmeraldas dziedājums, kā nesagraujams tilts starp mums. Un sauciet kalpus, vēl ir laiks, kad skan kūst jausmu ledus baiks. Mos cerība, kad lūksne skan, ko gribi aizliegt sev un man. Ik lūksnai piemīt Dieva spars, ne es, ne tu to lūdz, bet gars. Tās viļņi samaļ to, kas lēc, jo lūkšanu lūdz gars, kas svēts. Sen tev pret ticību, kas man nepārāk sirsnīgs motīvs skan. Lai kāds tev šodien liekos krievs, šo zemi debesīs glābs Dievs. Ir naida himna sēru marš, kur mīla zūd, nāk vietā karš. Ja tautas lūkšanai smog balss, to naida atbalsts pīšļos mals. Tu miljonārs, tev ordens ir, man pensiju pat nepiešķir. Jā, nabaks esmu, taču brīvs, brīvs visus mīlēt, kamēr dzīvs. Brīvs mīlēt krievus, ukraiņus un tevi, Dievu, visus mūs. Es mīlestības dumpinieks, Dievs, mīlestība man un prieks. Tais laikos, ko par krievu sauc, tev dziesmu krievisku bija daudz. Es šajos jūtos iedvesmots, pēc naida nenāktu, lai soc. Tev klanās kopā augšup klans, man sirdī brīdinošs skan zvans. Ja svētību liedz tautai lūgt, var žēlastības diedziņš trūkt. Lai mūsu abu himna skan, viss gods lai tev tiek, negods man. Lai tauta mūsu dziesmu svin, lai manu vārdu nepiemin. Lai tev tiek tautas gavilas, par visiem dievu lūkšu es, te dziļa meža nomaļnieks, man vientulībā dziesmot prieks. Uz skatuves es nekāpšu, uz tās kāp viens un mierīgs tu. Tik svētam garam neaizliedz šo himnu dziedāt, sirds man kliedz. Par nodevēju nesaukā, es krieviski nu dziedu, jā, tāpat kā krieviski reiz tu, lai klausītājs mantotu. Ja konsekventi, tad ir tā, bija impērija Krievija, tās pavalstnieks ik latvietis un himnas autors Baumanis. Zem krieviem himnas pārnus gūst, par Latves piektā gadā kļūst, kad kungus kauju un mūžas svilst, par strauju atmiņa mums dilst. Zem impērijām viss te celts, gan rūpnīcas, gan piļu zelts. Es Latviju valstī pilsonis, bet kādā bija Baumanis? Lai kopā augšup pupās iet, lai mūsu himnu koris dzied, bet Zigi tu rīk rupi nost, un izbeidzam sirms sirmam kost. Ir mūžs mums vienā bizē vīts, daudz sadziedāts, daudz sarakstīts, un darbi, kas tiks pētīti, lai mūsu himnas svētīti.